Re, viss ēters ir te! Pēc nakts dežūras viņi devās uz mājām pie bērniem, bet tā vietā, lai tātad, es atvainojos, tātad nevis gāja uz mājām pie bērniem, bet devās dežūrēt uz Doma baznīcu. Tur barikāžu laikā bija ierīkota slimnīca. Māsas un ārsti palīdzēja nogurušajiem, ārstēja apsaldējumus, bet vēlāk tieši viņi pirmie ieraudzīja ložu sadragātos ķermeņus. Rīgas pirmajā slimnīcā šodien atmiņās dalījās tie mediķi, kuriem barikāžu laika notikuma pirms 32 gadiem palikuši atmiņā uz mūžu. Turpināja Kīnce. Rīgas pirmā slimnīca barikāžu laikā bija neatliekamās palīdzības slimnīca, un tās mediķi, pabeiguši darbu savā maiņā, devās uz Vecrīgu, lai turpinātu palīdzēt. Doma baznīcā bija medpunkts un hospitālis. Uz soliem visur, nu gandrīz visur varbūt tā es, gulēja jau noguruši cilvēki. Nu, katram kāda bēdiņa, kādam apsaldējums, kādam skrambiņa, kur mūsu rociņas derēja. Taču 20. Janvāra nakts ķirurģei Larisai Ķirsei paliks atmiņā uz visiem laikiem. Ieraudzījusi lodes, viņa tieši zem lodēm nakts tumsā metās uz darbu. Vīrs tikko bija atgriezies no Bastaikalna, meitenē 3 gadi bija. Liku meiteņu gulēt un mums gar logiem. Pirmo reizi mūžā kaut ko tādu ieraudzīt rasējošās lodes. Ja? Un skaņa, no, mēs dzīvojam uz Elizabetes ielas un baznīcas stūra. Tad bija cits nosaukums iela. Un, nu, tā kā es strādāju gan nodaļā, gan biju vadītāja operācijas zālē, tad es sapratu, ka man jāskrien uz darbu. Jo parasti jau, ja kaut kas centrā notiek, visus veda uz pirmo slimnīcu. Un tā arī bija. Tieši šurp atveda visus Bastaikalnā sašautos. Mēs nebijām pieraduši pie šautām brūcēm. Docents Nikitins nāca palīgā. Gvido Zvaigzne bija vissmagākais. Abi docenti cīnījās līdz pēdējām. Mediķi saka, katru gadu janvārī viņi atceras un atkal domās izdzīvo šo smago laiku. Vienalga, es izjūtu to tautas saliedētību, es izjūtu šo atbalstu Ukrainas tautai, es izjūtu arī to, ka tiek salīdzināta šīs dienas ar barikāžu laiku un ar to, kas notiek Ukrainā. Un man ir prieks, ka mēs latvieši spējam tādos kritiskos brīžos būt kopā, darboties kopā un saprast mērķus, ko mēs darbojamies, par ko mēs cīnāmies. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.